dar tik vilkam kājas no salušas, vilkam kājas no salušas. Augstu, augstu, netik augstu, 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 netik augstu. Neku vilku. Nu laiks bija vilciņami, nu laiks ir vilciņami. Kaziņai jāslēpjās apkārt. Tev jāslēpjās apkārt. Nē, man augstī pēdiņā. Nē, bet viņam jāķer, kaziņa ir. Apkārt uguns. Tev ir jāskrien apkārt mums. Jā, jā, jā. Sasils pēdiņas. Bet, nu kā tur ir tā? Pastāsti vēlreiz. Tātad kamēr... Jāķer. Un kamēr saka... Nu ir laiks. Kaziņai, nu ir laiks. Vilks dzenās un kazas grieba pakaļ. Nu jau vilciņā, nu ir laiks. Nu ne jau... Nu uguni, kažoku! Un tad jums jāsāk dejot, jums jādej, rūtiņ, sadodieties rociņās un jums jādejo ir. Jums jāsadodās rociņās tagad ir. Un jāiet uz rinķi. Nu un kā tāds ir? Tagad jādej, jāgriežās apkārt. Ziemassvētku vakarā. Ziemassvētku vakarā. Nu ir abi kopā tagad, nu ir abi kopā tagad. Ziemassvētku vakarā, Ziemassvētku vakarā. Ziemassvētku vakarā. Ziemassvētku vakarā. Labas vakariņas. Saulē, lai redz saulē atnākam. Lai saule nāk, nu. Labas tās tradīcijas, Latvijas. Ziemassvētku vakarā visi ir draudzīgi. Jā. Bīžas, bīžas. Paliek tukšu vēdē. Nu, nekādīgi, paskaties, reku ķirbītis jau nāk. Varēs vilciņš ķirbīt. Un kartupas. Reka valdes smuk projām nobijās vilku. Nu, var jau mizot. Bet garšīgi, labgarši. Ķiplociņi. Daugavas ūdentiņā vārīti. Pagā, to ķiploku viņš vajadzēja zupā likt, citā tā zupa nebūs. Būs arī zupā. Jā. Nē, Daugavas ūdeni. Nu, super izskatās tev tas vilks, klausies. Ir tik tautisks tā nāca. Ne nosaustā. Ne, vai labi. Vai ne? Tagad jau mūsdienās jau retums labgarši.